Šoreiz Latvijas stāstos tiekamies ar ogrēnieti Ilzi Miezeri, jo 28 gadus viņa ogrē vada jauniešu vokālo studiju Svilpastes. Šogad Ogres kultūras centrs atzīmē savu 28. Pastāvēšanas gada dienu, un līdz ar notak gaismas pils attīstību augušas arī Svilpastes un Ilze. No pirmajiem deviņiem tālajā 88. Gadā šodien studijā dzied jau 112 bērni. Ilzei darbs ar bērniem ir sirds aicinājums, kas esot apzināts jau agrā jaunībā. Mūzikas karjera laikam sākās 5 gadu vecumā, kad vecākais bija mūzikas skolu. Un jāsaka paldies manai tagadējai kolēģei Brigitai Zīmelē, kas bija mana pirmā skolotāja mūzikas skolā, ka tā lieta patika. Bet kas bija tas, kas tajā brīdī tā uzrunāja vairāk un aizrāva? 5 gadu vecumā tusiņš. Tas, ka varēja pēc mūzikas skolas nodarbībām šļūkt no Kalniņa lejā. Vecā mūzikas skola, tur tāds varš kalniņš bija, un mēs ļoti apskaudām vijolnieks, jo viņi brauc uz vijoles kastēm lejā. Mums pianistiem bija tikai noša mape, jā. Šeit, ka 5 gadu vecumā vienkārši tie bija vecāki, kas aizveda. Tiesa gan nav jau tā, ka ļoti mērtiecīgi esmu soļojusi mūziķas karjeras virzienā, divreiz stājos no mūzikas skolas ārā un abas reizes, nu jau atkal jāsaka paldies bijušam direktoram Pļauniekam, kas vecākus pierunāja, nu vēl gadiņu novilksim, lai bērns vēl mācās. Nu, jā, tā kā es saviem tagadējiem audzēkņiem ar vienmēr saku, apnika man mūzikas skolu gribiet projām, es saku, nu, vēl gadiņu pamēģini, tev vēl tikai divi gadi ir jānomācās. Tas, man liekas, tomēr ļoti svarīgi ir. Kas ir mūzikāts svarīgākais? Kāpēc ir svarīga mūzika? Nu, mūzika attīsta kaut kādas citas smadzeņu daļas, man liekas, jo tie, kas ir mūzikas skolu beiguši, varbūt viņi nav mūziķi, bet viņi, man liekas, viņi jūt dziļāk, redz plašāk. Es tiešām tā domāju. Un tā bija kaut kāda intervija, kur kaut kāds Svedbankas priekšnieks vai kaut kas stāstīja, ka viens no kritērijiem pieņemot darbinieks darbā ir, vai viņi ir beiguši bērnu mūzikas skolu, ka viņiem esot pilnīgi cita domāšana, un viņi ir organizētāki un radošāki. Un, nu, tā tad tas kaut ko dod, vai ne? Ir tā nu var vairāk. Daudz palīgāka pēc te, daudz būt tava pasaule, ja blakus tev mēs arī dzīvojām. Pēc mūzikas skolas Ilze mācības turpināja Mediņa mūzikas vidusskolā un akadēmijā. Uz jautājumu, vai par savulaik izdarīto izvēli Ilze nenožēlo, atbilde ir ātra. Esmu savā vietā. Bērni mani iedvesmo. Protams, ka 20 gados likās, ka varētu tur vairāk uz skatuves un klonu, bet kaut kā tie bērni jā, ir tas, kur es nogruntējos. Kāpēc ir bērni? Jā, kā aizgāja šis virziens ar bērniem strādāt? Nu, laikam jau es nezinu, man no bērnības jau ir lipuši bērnas suņi apkārt, un tāds es arī esmu, kā es smējos bērnu un suņu cilvēks. Un tas kaut kā tā likumsakrīgi likās, ka man gribās ar bērniem mēģināt. Man bija 16 gadi, es izdomāju, ka es gribu ar bērniem strādāt, un jaunais kultūras nams tikko bija nodibinājies, Es tā vienkārši bzdīngs uznāca, aizgāju pie toreizējās direktores un teica, es gribu bērnu vokālo studiju dibināt. Viņa teica, labi. 16 gadu man bija, jā. Uzņēmība tādā vecumā, ko tādu darīja? Nu tā bija, un es nezinu, viņa arī tik pretīm nākoši bija. Un, nu jā, es sāku ar 7 bērniem. Es reizēm domāju, es noteikti nevarētu strādāt, piemēram, bankā no 8 līdz 5, katru dienu vienu un to pašu. Ja. Ikdiena ir tāda, ka mēs nekad īsti nezinām, kā tā ikdiena izvērtīsies. Ir mēģinājumi, ir pēkšņi kaut kas mainās, pēkšņi kāds koncerts, pēkšņi ir... Jāmaina dienas laiki, jāgatavo jauna programma. Nu, katrā ziņā it kā mazliet varbūt haotiski tas viss izklausās, bet vispār tas ir ļoti forši. Nu, tas, ka nav sestdienas svētdienas, pie tā ģimene ir pieredusi. Un tāpēc es esmu priecīga, ka abi bērni man dzied. Līdz ar to mēs ļoti daudz, kur esam kopā.
arī radinu jau ir pieņēmuši to, ka uz Almīšu dzimšanas dienām un radu sajietiem es parasti netieku, jo man ir koncerti, tāpat Ziemassvētki. Nu, jā, Ziemassvētkos es neko nevaru plānot decembrī, jo tad ir skaidrs, ka viss tas mēnesis aiziet tādā jūklī. Vai to var saprat tādu kā profesijas garoziņu vai tomēr to iegūt? Nu, gan tā droši vien, jo, protams, ka reizēm ģimenes dārzs laukos brēc, ka nav neviena, kas var aizbraukt tur, jo ir sestdienas, svētdienas, ir vienos koncertos pavasaros, bet mēs ļoti daudz, kur esam bijuši, mēs ļoti daudz, ko esam redzējuši. Man liekas, tas ir lielākais iegūms. Un, es uzskatu, ka bērni nāk šeit uz kultūras namu, lai uzstātos. Tā ir milzīga pieredze mums visiem kopā. Tie bērni, kas dejo dzied, viņi ir droši arī iziet klases priekšā, prezentēt savus projektus, viņiem nav problēmu uzstāties vēlāk arī dzīvē. Es domāju, tas ir tāda ļoti laba lieta. Tas tāds baigi skaļais vārds misija, bet ir prieks, protams, par katru bērnu. Ir prieks, ka ļoti daudzi mazie aiziet uz muzikas skolu tālāk. Ir prieks, ka, ja kāds izvēlās tālāk mūziķa karjeru un savu dzīvi ar to saistu, protams, ir prieks. Tā ir misija. Tas vienkārši tas, ko man patīk darīt. Studijas Vilpestes ogrē ir zīmols. Ik gadu gan vietējos, gan starptautiskajos konkursos viņas iegūst godalgotās vietas. Arī janvāra izskaņā no Slovākijas pārvesti konkursa 5 Oskari. Sīvā konkurencē ar tādām lielvalstīm kā Baltkrievija, Krievija, Ukraina, Latvija spēja pierādīt esam labākie. Es domāju, ka ogre nespēja piepildīt visu vecāku vēlmi savus bērnus izglītot papildus skolai un bērndārzam. Mēs nespējam uzņemt visus dziedāt gribošos bērnus. Pīlādzīts nespēja uzņemt visus dejot gribošos bērnus. Un, tā ir niša, kur ogrē vēl kāds varētu darboties. Jo es domāju, ka pašais vecāki ļoti, ļoti savus bērnus mēģina palaist visādos virzienos un un bērns tad jau pats izvēlās, vai viņš grib sportot, muzicēt, zīmēt. Un tas ir, manuprāt, paši un pareizi. Bet tas mainās pieaugšī vecāku vēlme pēdējos gadus? Man liekas, ka jā. Nu, protams, ir tas otrs stāsts, tie ir materiālās iespējas. Un tāpēc man kā liekas, kultūras nams ir tāda brīnišķīga iestāde, kur šīs te, nu, naudas nav ļoti lielas, un mēs esam pieejami katram daudz bērnu ģimenēm un netik pārtikušām ģimenēm, un katram bērnam ir iespēja nākt un darboties. Domāju, ka ļoti svarīga lieta tomēr ir tas kaut kāds prestižs un latiņa, ja, kolektīvā. Izstāstīšu anekdoti, ko man stāstīja kolēģi šeit pie kases. Ir septembris, un māte atnākusi ar meitu, apskatīties kādi kolektīvi pulciņi, un bērns rausta viņu aiz rokas un saka, es gribu dziedāt svilpestēs, Mamma pagriežas, tu ko? Tā taču ir tā kā otra skola, mums taču nebūs nevienas brīvdienas. Un tad es domāju, jā, būtībā, nu, tā ir jārēķinās vecākiem, ja viņi atkal šo te kolektīvu bērnu laiž, ka tie būs braucieni, papildu mēģinājumi, tās ir sestdienas, svētdienas. Protams, kad arī uz ārzem ir braucieniem, ir tas kaut kāds materiālais ieguldījums. Tāpat tās tērpos, ne visu mēs spējam, teiksim, kultūras nams apmaksāt un uzšūt visiem. Ar to ir jārēķinās. Tāpēc būtu īši tajā brīdī tātad vienošanās ar ģimeni un pedagogu par ļoti mērķiecīgu darbu. Jā, jā. Un, protams, ir tādi, kas pasaka, nē, mums tas ir pa grūtu, pa sarežģītu, jeb
bērnam vairs negribās to darīt, bet jāsaka tā, ka nu, ir pēdējos gados tāda tendence, ka mums ir ļoti mazs atbirums tajos bērnu kolektīvos, tāpēc mēs tikai augam un augam un augam un prasam vēl telpas un vēl laikus. Un tas ir forši. Jā, nu pēc būtības no 7 līdz 112 izaug, tas ir lieta apliecinājums tā, ka ir tas pareizais ceļš, uz ko iet. Nu, cerams. Ir redzams tāda lakiņa, līdz kurai nu tad var to visu tā? Nu, es domāju, ka attīstīties jau var bezgalīgi, vai ne? Mēs varam ņemt vēl pedagogus. Un, nu, lūk, tagad mums Vilpstēs, piemēram, ir horeogrāfe. Tas ir mums tāds brīnišķīgs tandēms ar Ināru Arbidānu izveidojies. Un, viņi jau nestrādā kā horeogrāfes vienvērs. Mēs strādājam, var teikt, kopā. Kopā veidojam tos priekšnesumus. Un viņai ir savs redzējums un man savs. Un mēs kaut kā ļoti skaisti vienu otru papildinām. Protams, ka mēs varētu ņemt klāt bērniem teātra nodarbības, plastiku, runas nodarbības. Mēs jau varētu viņus nodarbināt šeit 5 dienas nedēļā, vai ne? Jā, lai galvenais, lai tiem bērniem būtu spēks to visu. Nu, tieši tā. Nu, jāsaka arī tas, ka tie bērni, kas dzied, gandrīz visi nodarbojas vēl kaut kur papildus. Muzikas skolas, mākslas skolas, dejošana, teātra pulciņi, sporta skolas un tā žonglēšana ir ļoti liela vecākiem bērniem mums, lai vispār saliktu visus tos mēģinājumus, koncertus un jā, tas nav viegli. Tāpēc būtības tur jau tāda drusku tāda menedžēšanas starp visām šīm instancēm? Jā, noteikti. Tad, kad mēs septembrī liekam mēģinājumus, tad ir tā, ka katrs nāk ar savu palagu, kura diena no cikiem līdz cikiem viņš ir, ne, nu, nav aizņemts muzikas skolā, sporta skolā, jo tās ir lietas, ko nevar mainīt. Un tad mēs mēģinām kaut kā grozīt tos mēģinājumus, lai vispār mēs varētu salikt. Ja? Tā kā es nekādā veidā nevaru septembra sākumā izziņot, kad šī grupa nāks pirmdien, ceturtdien no 3 līdz 4 un šī no 4 līdz 5, jo man tā ir ērti, jo, protams, ja man ir 10 bērni grupā un 5 no viņiem netiek šajos laikos, ja, tad grupa jau kādā. Nu, tradīcija ir tāda, kad lielās grupas tomēr katru gadu kaut kur dodās uz ārzemēm. Uz tuvākām, tālākām, bet nu vismaz ar nakšņošanu viesnīcā, jo tas mums ir viesnīcas rituāli. Tas ir pidžama ballītes. Reizē viņas ir tik vētrainas, ka mums Lietuvā gan iz no viesnīcas palūdz izvākties, jo nu, viesnīcā bija ļoti plānas sienas. Es neteikšu, ka viņi tur briesmīgi uzvedās, viņi vienkārši ir skaļi, viņi ir dziedātāji, viņiem ir labi nostādītas balsis. Jā. Tā kā šie te viesnīcu rituāli mums patiešām ir. Nu, protams, tās ir kaut kādi tusiņi. Ir forši, ka lielās grupas, piemēram, vecākā grupa, kurā tagad jau ir 17-18 gadīgi jaunieši, un mēs skaitījām, kuro gadu viņi dziedu, viņi tiešām daži sākuši 3 gadu vecumā. Un tad vienmēr teica, ārprāt, cik es esmu sena šeit. Un tad viņiem jau ir pilnīgi sava, man liekas, jau kaut kāda savas kolektīvas, un viņiem ir labi, es reizēm smējos, es varētu visu šeit neatnākt, viņiem ir tik labi kopā, jā, ka viņiem ir visu laiku, ko runāt, ņemties, viņi kopā draudzējās. Tā ir tāda komunas sava. Jā, tas ir būtībā savs kolektīvs, un tas ir tas, par ko es tiešām ļoti cīnos, lai tās Svilpasta grupas būtu, nu, kā dūrīte viss kopā. Tas ir šausmīgi svarīgi, komanda. Jā, nu, ne jau visas grupas izveidojās, arī tik ļoti spēcīgas vai paliekošas, bet ja viņi savā starpā kasās un blēšās un nu, kā lai saka, nenovīdīgi viens par to, tad tur nebūs nekāda rezultāta. Kas ir tas, kas iedvesmo? Nu, kur dabūt to spēku, to visu darīt? Bērni. Noteikti bērni, tāpēc, ka tas gandarījums ir ļoti liels, tad, kad izdodās. Milzīgs gandarījums ir tad, kad nāk tie mazie bērniņi, un viņam nesanāk, un nesanāk, un nesanāk, un tad pēkšņi tu vienā brīdī jūti, ka aiziet, un viņš pats tik priecīgs, un tad ir, jā, tad ir baigais gandarījums. Protams, ir gandarījums, ka mēs ārzemēs dabūnām pirmo vietu. Tas ir liels prieks. Bet, protams, ne jau vienmēr tā ir. Ir arī
skumīgi brīži, ja neizdodās, ja nesanāk. Nu, tas jau viss tā. Jā, bet tajā brīdī ir jāmāk ar to bērnu runāt. Tur jau tā kā jābūt arī psihologa daļieši. Nu, jā. Jā, ir jābūt bišķi mammai un bišķi psihologam un reizēm arī vakaram. Tā ir. Paralēli ikdienas darbam studijā, Ilze vadību uzņēmusies arī par starptautiska konkursa organizēšanu Ogrē. 10 gadus tas bija zināms kā konkurss 3 priedēs, pēdējos 3 kā Ogres ritmos. Tāda konkursa organizēšana ir tā kā tāds paralēls izpriece, un tas prasa šausmīgi lielu ieguldījumu un arī nervu patēriņu, teikšu, kā ir. Jā, tas pēc būtības jāizvērtē, vai spēja to vispār pacelt? Nu, jā, lai piemēram, es domāju tā, mēs varētu organizēt šeit Ogrē konkursus, piemēram, ne tikai dziedātājiem, ne tikai bērniem. Mēs varētu piesaistīt viesnīcu un turisma biroju un visu, bet tad jā, tad es uzskatu, ka ir jābūt ar cilvēkam, kas uz to strādā. Tie būs Ogres ritmos, nosaukums ir Ogres ritmos, un... Mainīts nosaukums ir tādēļ, lai būtu saistība tieši ar Ogres vārdu, tādēļ, ka konkurss jau vairākus gadus ir ar starptautisku skanējumu, un šogad jau viņš būs 3 dienu garumā, gan jaunās izpildītāja grupas, gan dziedātāji, gan dejotāji. Kā tā aizsākās savāt, kāpēc tas bija tā, ka gribējās kaut tādu Ogrē? Nu, tā gan ir tāda ļoti izlolota ideja, jo man liekas, ka mūsu māja Ogrē ir ideāla, lai rīkotu šeit lielu pasākumu, konkursu. Mums ir daudz zāles, daudz telpas, man gribas teikt, ļoti laba apskaņošana, ļoti laba organizācija un struktūra. Un, man liekas, ka tie, kas arī te brauc pārsvarā, ir apmierināti. Un Ogrē arī ir ļoti laba tāda geogrāfiska vieta, man liekas. Tas ir Latvijas vidus, netālu no Rīgas. Un, piemēram, mūsu ārzemju kolektīvi. Arī tad mēs organizējam viņiem koncertus Rīgā. Kad vaicājām, vai bez mūzikas Ilze iztēlojās kādu citu nodarbi, kas iedvesmo tikpat kā mūzika, smejot viņa saka, varētu būt papāri vai strādāt patversmē. Un tomēr mūzika ir un paliek galvenais. Nē, tāds brīdis, kad man negribētos to vairs darīt, nav bijis. Bet, protams, ka ir tādas dienas, kad negribas vilkties uz darbu. Es esmu piekususi. Īpaši tad, kad ir bijuši ļoti intensīvi koncerti vai konkursi sestdienā, svētdienā, tad pirmdienas rītā pamostoties ir sajūta, beidzot, taču vajadzētu būt sestdienai. Jā, un tad ir tā, kad ir jāsaņemās, jāatnāk, un tad jau, kad tu esi šeit un tie bērni šeit saskrien iekšā, un viņi tikpat piekususi pēc tās... Pēc tā trakā vīkenda, jā, un tad reizēm tā, ka mēs izsmējamies, ka šodien vienam neko negribas darīt, un tad viss tā, ka laiziet, un tad viss ir forši, jā. Nu, nekas jau nebeidzās tajā brīdī, kad tu aizver durvis. Tāpat tās... Tā dzīve stipri saistīta ar darbu. Nē. Nav tā, ka es esmu darba holiķe. Man ir jāvēlta laiks saviem bērniem, savai ģimenei, vīram un sunim. Man ir burvīgs labradors, ļoti enerģisks, ļoti sirsnīgs. Mums ir jādodās garās pastaigās katru dienu pa mežu. Mums ģimenei ļoti patīk ceļot. Mēs cenšamies vairākas reizes gadā kaut kur doties. Ļoti daudz laika paņem dzīvojot līdz bērniem, viņu pasākumiem, mūzikā, sportā, teātrī un tā tālāk. Jā, nu ģimene tomēr ir tā, kas laikam būs tā pirmā prioritāte, tad darbs būs otrā un tālāk jau izprieces. Kas ir tas, ko gribētos, vai kas ir tā lieta, ko gribas jau gan savos bērnos, gan arī tiem bērniem, kas šeit nāk un to pamatvērtību dzīves?
Nu, zinu, kaut kādu tādu, nu, tādu krietnumu, jo pamatvērtība. Lai no cūkas, nu, lai izaug nu, par foršiem cilvēkiem, jo katrs jau ir ar savu raksturu, un bērni patiesībā viņi visi ir forši. To, ka ziepītes vāra, mēs visi vāram ziepītes, bet man liekas, ka neviens bērns nav tāds, nu, man viens jau nepiedzimst par riebeklīti, ja? Un baigi svarīgi jau ir atrast to foršu. Un... Jā, pusauģiem visādi kompleksi un ņemšanās, vai kā mēs kādreiz runājam par lielām ausīm un pārāk platiem gurniem, un tad ņemamies, un tagad svarīgi jau ir saprast katram, ka viņš ir vērtīgs. Man liekas, tas jau ir tas, kad, ja tam cilvēciņam ir sajūta, ka viņš ir vērtība pats par sevi, tad arī viņam, man liekas, nav vajadzības tās nejaucības strādāt un sevi tādā veidā pierādīt. Jā, tā kā man liekas, tā pamatvērtība ir palīdzēt katram bērnam atrast to viņa vērtību, un līdz ar to jau tur arī būs tas viņa pamatīgums un, nu jā, krietnums. Es nezinu, citu vārdu, kaut kā nezinu. Ko gribētos novēlēt katram cilvēkam ikdienā? Lai katrs dzīvē atrod to vietu un to nodarbošanos, kas viņu piepilda. Un tad viņu varēja saukt par personību? Nu, droši vien, jā. Jā, nu arī tas būtu novēlams, lai katrs ir personība. Jā.